Jā, nu tad labrītiņ vēlreiz. Man ir šodien kafija sanākusies. Kapučīno, bet kaut kas līdzīgs. Un Dievs ir ielicis sirdī kādu interesantu tēmu, kas manā dzīvē ir daudz arī spēlējusi lomu. Un arī vakar kāds brālis dalījās ar vārdu un arī pakustināja šo un, varētu teikt, apstiprināja to, ka tā tēma ir jāceļ gaismā. Un šī tēma ir apvainošanās. Apvainošanās. Kad es biju mazs, es atceros, kad es biju dusmīgs uz mammu, un ka es aizgāju uz savu istabu, nakts jau vakars, un es tā demonstratīvi iemetos gultā, tā strauji un dusmīgi un demonstratīvi paņēmu segu un nometu uz zemes. Un man likās, kad es tā kā baigi ar to ieriebju un baigi parādu savu to neapmierinājumu, lai gan nevienam citam jau es neko neietekmēju, izņemot pats sev. Man pēc brītiņa palika augsti, un tad es tā paskatījos apkārt, un neviens nav atnācis, un neviens neredz manu lielo apvainošanos, manu ceremoniju, manu lielo sāpi, un tad tu tā paņem to segu un uzvelc atpakaļ un aizmiedz. Un tas sākums, tas gars tajā ir tā apvainošanās, tā dusma, tā netaisnība. Un viņš tā kā liekas, ka tādā veidā kaut ko risina un kaut ko baigi tu iestājies par kaut kādu taisnību, bet neko jau tas īsti nerisina. Tas ir kaut kas patiesībā tikai pašam kaitē. Bet mēs daudz ar to sastopamies, vai ne? Daudz sastopamies ar šo lietiņu. Un dzīvē visādas sāpītes un netaisnības ir piedzīvotas. Ja iepriekšējos video es te runāju par meliem un vairāk no tā, ka mēs paši esam arī daudz ko salaiduši dēlī. Bet ir sanācis būt arī otrā pusē, kur kāds cits ir izdarījis netaisnību, un kāds cits ir izdarījis pāri vai melojis vai kaut kā sāpinājis. Un kas tad tur notiekās mūsos iekšā? Un, par cik mēs te nesam visu gaismā un ejam dziļumā un mācamies runāt atklāti, tad es varu teikt, kad ar distanci paskatās uz to situāciju, teiksim, kā es runāju par to bērnības situāciju, tad tas liekas pat komiski un tu vari pat pasmieties. Bet tā, kad tu esi tajā iekšā un svaigi iekšā, ka tā situācija ir svaiga, un arī šodien man nav tālu jāmeklē, ir kaut kādas lietas, kur es esmu ticis tur sāpināts, vai kāds man ir kaut kādu pogu piespiedis, un liekas, tā, kad savalkās tas apvainošanās gars tevī, atriebas gars, vai kāds cits, nezinu, šis te. Tad vairs nav tik smieklīgi, bet tomēr caur Dieva žēlastību es ticu, ka par šīm lietām ir jārunā, šīs lietas ir jānes gaismā, pietiek tēlot, pietiek tur spēlēt kaut kādus perfektos, jo ir tāda lieta. Ir vēl tāda lieta kā garīgais egoisms īstenībā. Un tā ir arī tāda interesanta lieta, kad tu iztēlojies, ka tu būsi tas, kas visiem piedod un kas ir tāds ļoti svēts. Es kādreiz lasīju Bībeli un skatījos, kāda ir Dieva sirds, kāds ir Jēzus, kad viņš pie krusta, kur cilvēki viņu ir nodevuši un
ņirgājās par viņu un visādos vārdos sauc, un ja tu esi Dieva dēls, tad liec, lai viņš tevi noņem no tā krusta. Un ka tu redzi to Jēzus attieksmi, kas vienkārši līdz sirds dziļumiem tev aizkustina, ka viņš nevis saka, es tūlīt eju prom un jūs visi te sadegsiet vai kā, bet viņš tieši pretēji, viņš saka, Tēvs, piedod viņiem, jo viņi nezina, ko viņi dara. Šajā situācijā, kur kāds tev dara apzinātu sāpi, tu joprojām neuzgriez muguru, bet tu ej šo mīlestības un piedošanas ceļu. Un es kādreiz domāju, kad es atgriezos pie Dieva, es domāju, tā būs visu laiku arī, kad cilvēki, ja man darīs pāri, tad es tā ļoti skaisti teikšu, es tevi mīlu un piedodu, jo galvā jau tu zini to pareizo atbildi, ka tā būtu jādara. Bet notiek dzīve, un tad ir tās situācijas, kur tu tiec, kā lai saka, atmaskots. Kad teorija ir viens, bet kad reāli tev kāds dur, vai ar vārdiem, vai ar kaut ko tavā dzīvē, kāds tev dara pāri, un tajā brīdī tu redzi, cik nereāli grūti tas ir. Gribos, es tev tūlīt visu pateikšu, es tev tūlīt pateikšu, es tev tūlīt atbildēšu, es tev tūlītām tu redzēsi. Un tā, kad es biju pasaulē, tad tā arī bija, kad nepazinu Dievu, tad tur nav pat telpa, kur vispār domāt, kā man šobrīd rīkoties, nav kur telpa, kur vispār cīnīties, vai piedot, vai ko darīt. Tur ir vienkārši, tur sūta 3 mājas tālāk, pasaka visu, ko domā, un principā izslēdz no savas dzīves. Bet nekas jau nemainās, un ja mēs lienam dziļāk, tad garīgi tas mūsos paliek, mūsu sirdīs tas paliek rūgtums un šī nepiedošana, un tā ir reāla inde vienkārši. Tas rūgtums vairo tikai rūgtumu un pievelk tādus pašus cilvēkus, un tādā pašā kompānijā ir grūti kaut ko labu vispār radīt. Un tāpēc paldies Dievam, ka viņš mūs aicina, un viņš mūs dziedina, bet joprojām tas nav tā, ka es pieņēmu Jēzu savā dzīvē, un tagad es visus mīlēju, un tā atskatoties joprojām. Jā, es centos, es vairāk redzēju to, kad ir tik grūti, bet bieži vien bija tā, kad es vienkārši arī apvainojos, un ir, tu pasaki it kā ar vārdiem, jā, piedod, jo tu zini pareizo atbildi, bet reāli iekšā, tā derdzās tā situācija. Un viens ir uz cilvēkiem, bet vēlāk arī pat uz Dievu kaut kādas lietas, kuras tu dzīvē liekas, Dievs, tu taču vari arī svētīt šajā dzīvē. Man taču nav jāgaida tikai debesis, taču arī šajā dzīvē kaut kas, un kad kaut kas no tā varbūt nepiepildās vai neizdodas tā, kā tu esi paredzējis, tā kā tev gribējās, tā kā tu biji izfantazējis, tad arī nāk apvainošanās uz savu debesu tēvu. Un viss, ko es gribu teikt, ka tas nav Dieva gars, tā nav Dieva būtība, un ka tas viss ir arī šīs melu sekas, jeb grēka sekas, jeb krišanas sekas, dzīvojot kritušā pasaulē, dzīvojot rūgtumā un melos. Tas ir vienkārši vēl viens izpausmes veids. Un man liekas, ka Dievs ir īsts, godīgs, patiess, atklāts. Ja viņš tāds nav, tad grūti sekot tādam Dievam, bet paldies Dievam, ka viņš tāds ir. Viņš ir īsts, patiess, godīgs un atklāts. Un ja reiz tāds ir Dievs, tad mēs arī tādi varam būt. Viņš to respektē,
Un tāpēc viņam nav vajadzīgs tikai tavas pareizās atbildītes, bet viņam vajag tavu sirdi. Viņš negrib būt kaut kā, iespaidots vai, kāds ir tas vārds? Impressed by you. Viņš negrib būt tevis, tā kā tur, ka tu viņu tur vajag, es pat nezinu, šobrīd latviski man nav tas vārds, bet, tā kā iespaidots, bet viņš grib, lai tev var uzticēties. Vai ne? Viņš negrib tikai, kāds tu varonis, kā tu tur stilīgi šito izdarīji. Viņš patiesībā grib, lai tu esi atklāts, lai tev var uzticēties. Un īstenībā mēs visi to gribam. Mēs visi to gribam. Tad, kad mēs esam kaut kādās attiecībās, jebkāda veida attiecībās, mēs sagaidām atklātību. Mēs gribam, lai cilvēki ir atklāti. Tu vari tur filozofēt, cik tu gribi, bet tad, kad tas skar tavu dzīvi, tu negribi, lai tev kāds maldina un ved projām un vienkārši stāsta melus un kaut kāda pilnīgas nepatiesības. Līdz ar to vairāk par visu es tajā cilvēkā novērtēju atklātību. Tāpēc arī, kad ir sanācis būt kaut kur vai cietumā, vai Āfrikā, vai tādās visādās nestandarta vietās, teiksim, un kur tu runā ar cilvēkiem no pilnīgi dažādām pasaulēm, ka varbūt cietumā tu teiksi, kas tie tur jau cilvēki tādi un šitādi, bet daudzi arī kaut ko sapratuši ir un kaut ko ir piedzīvojuši, un tā atklātība, kas nāk, to es respektēju un cienu. Vairāk par citreiz draudzē kaut kādām skaistajām frāzītēm. Tas ir tā, neliela atkāpība, tas ir mana pieredze no manis, kā es uz to skatos. Un analizējot, kas man liek uzticēties vairāk cilvēkam, vai kas man liek vismaz cilvēku cienīt. Protams, mums ir visi jāciena, un jebkurā gadījumā tāda ir Jēzus pavēle, bet kas veido tādu konektu, ir tas, kad cilvēks runā atklāti un nevis tikai ar skaistajām lietām dalās, bet atklāti arī ar tiem neglītumiem. Un tāpēc arī šis neglītums, šī apvainošanās šodien tiek pacelta, jo arī es redzu, es ar to ik pa laikam cīnos un negribu tur palikt. Un puse no uzvaras ir vienkārši atzīšana, pat ja ne vairāk. Celt to gaismā, reku ir tas mošķis. Apvainošanās, visur piedzīvojam. Mēs esam sociālas būtnes, tiekamies ar cilvēkiem, dažāda veida attiecības ar cilvēkiem, un ja mēs nevaram par šo tādu augoni runāt, tad tas visu laiku atkal tur tumsā slepenībā mūsos dzīvo, kā tāda nepiedošana, kā rūgtums. Un, tāpēc paldies Dievam par brāļiem, par māsām, kas arī iet šo ceļu, kas arī kustina šīs lietas, kas arī ceļ ārā šīs lietas, pat kristieši, kas ir draudzē mācītāji, kas arī runā par šīm lietām, kas nebaidās no šīm nērtajām tēmām, atzīstot, kad arī mums draudzē tas notiek. Kā tad savādāk mēs varam būt dziedināti, ja mēs tikai slēpjamies aiz pareizām frāzēm, bet nevaram runāt arī par to, kas notiek? Un tā kā gribu vienu stāstu nolasīt. Viens no maniem bībeles varoņiem bija Stefans no Apostuļu darbiem. Un viņš nav tāds populārākais varonis. Parasti mēs dzirdam tur par Dāvidu, par Jozuā, tur visādiem varoņiem, bet man kaut kā uzrunāja Stefans. Un lasot viņa to nelielo stāstiņu, kas ir iekļauts, nav daudz tur par viņu. Bet man vienkārši arī fascinēja tas, ka nevis tikai Jēzus bija tas, kurš teica, Tēvs piedod viņiem, viņi nezin, ko viņi dara. Bet arī šis Stefans, Jēzus sekotājs, viņa māceklis,
viens no tiem pirmajiem Jēzus sekotājiem, un ka viņam bija tas pats gars. Bet pirms, es nolasīšu vienkārši kaut kādu daļu, visu nē, tur ir daudz. Apostuļu darbi no 6. nodaļas, no 8. panta. Un tur ir teikts, bet Stefans pilns ticības un spēka darīja brīnumus un lielas zīmes tautā. Tātad pilns ticības darīja brīnumus un lielas zīmes, kā īsts varonis. Tad piecēlās daži no tā sauktās libertīnu un kirēniešu un aleksandriešu skolas, un daži no Kilikiju un Āzijas, un iesāka vārdu cīņu ar Stefanu, vārdu cīņa. Bet tie nespēja pretoties gudrībai un garam, ar kādu viņš runāja. Kā mēs gribētu visi šādu spēku, ne? Kad tā kā mēs runājam, tad neviens nevar pretoties. Jā, bet slava Dievam, Stefans bija tāds. Un tur ir teikts, tad viņi skūdīja vīrus, lai saka, mēs esam dzirdējuši, ka viņš zaimo Mūzu un Dievu. Tie saskubināja ļaudis, vecais rakstu mācītājus, un viņam uzbrukuši satvēra to un veda Sinedriju priekšā. Viņi atveda viltus lieciniekus. Protams, vienmēr kaut kur ir sazvērēšanās, meli un šī nomelnošana. Šis cilvēks nemitas runāt pret svēto vietu un bauslību, jo mēs esam dzirdējuši viņu sakām, šis Nacarietis Jēzus nopostīs šo vietu un pārgrozīs pārēžas, ko mums Mūzes devis. Un visi, kas sēdēja Sinedrijā, skatījās uz viņu un redzēja viņu vaigu līdzinamies eņģeļa vaigam. Vārds sakot, tur notiek tiesāšana, viņš tiek nodots. Tā kā, ir tā sazvērstība un cilvēki, vārds sakot, viņam uzbrūk. Jo Stefans, runā pilns ticības un runā lielas lietas, sludina labo vēsti. Un tad ir Stefana runa, kur ir augstais priesteris, viņam jautā, vai tā ir principā līdzīga kā ar Jēzu. Un tad Stefans gari principā iet no paša Bībeles sākuma, no Ābrahāma un iet cauri visai vecajai derībai, par cik tie cilvēki, kas tur farizēja apkārt un kas visi zina rakstus. Un tad viņš ļoti radikāli iet cauri visam un runā tādā, svētā gara spēkā, drosmē un patiesībā. Un tur viņš iziet tam cauri visam. Patīk, ka viņš te piemin, bet visu augstākais nedzīvo rokām darinātos namos. Kā pravietis saka, debesis ir mans goda krēsls un zeme manu kāju pamesls. Kādu namu jūs man uztaisīsit, saka tas kungs, vai kur ir mana dusas vieta? Vārds sakot, viņš runā diezgan radikāli, un visi reliģiskie cilvēki tajā laikā vienkārši griež zobus. Un tā arī tālāk ir rakstīts no 54. panta, šie vārdi iedzēla viņiem sirdī, un viņi grieza zobus pret to. Bet viņš, svētā gara pilns, skatījās uz debesīm un redzēja Dieva godību un Jēzu stāvam pie labās rokas un sacīja, lūk, es redzu debesis atvērtas un cilvēka dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Stefans redz Dievu tajā brīdī, notiesāšanas brīdī, bet tie skaļā balsī brēkdami aizsedza savas ausis un visi kopā viņam uzbruka un izgrūduši no pilsētas ārā nomētāja akmeņiem. Un liecinieks savus drēbes nolika pie kāda jaunekļa kājām, kura vārds bija Sauls, kas vēlāk izrādās ir Pāvils un sarakstījis lielāko daļu jaunās derības. Bet tas ir cits stāsts. Un visbeidzot, tie nomētāja akmeņiem Stefanu, kas sauca un sacīja, kungs Jēzu, pieņem manu garu, un ceļos nometies viņš sauca skaļā balsī. Un te ir šie vārdi, kungs, nepielīdzini tiem šo grēku. To sacījis, viņš aizmiga. Amen. Mēs te runājam par apvainošanos, un es domāju, dzirdot šo stāstu, Stefanam bija daudz, kur apvainoties.
un piepildīties ar rūgtumu un tādu ļaunumu sirdī, nepiedošanu. Bet kaut kas pārdabisks tur notiekās. Un, kad tur ir teikts, ka Stefans bija pilns svētā gara, ka viņam ir šis Dieva gars, tas pats gars, kas Jēzum, liek teikt, Tēvs piedod viņiem. Šeit Stefans šajā situācijā, kad cilvēki tulīt viņu nomētā ar akmeņiem, tā laika briesmīgs soda izpildīšanas veids, un joprojām tur ir mīlestība, labestība, piedošana, un viņš nav šajā aizvainojumā. Un tad viņš aizmiga. Man šis stāsts vienmēr ir tā kustinājis kaut ko iekšā. Un es pat esmu domājis, kaut es tā varētu. Ne, ka es gribētu būt tādā situācijā, bet lai kas dzīvē man ietu pāri un lai ko cilvēki tur citreiz darītu kaut kādas pārestības man un darītu man pāri, ka es varētu nepiesūkties ar šo aizvainojumu, bet arī lūgt par viņiem un svētīt un teikt, Dievs nepielīdzina viņiem šo grēku, piedod viņiem, Dievs palīdz viņiem ieraudzīt, Dievs tevi palīdz viņiem ieraudzīt, kur viņi atrodās, Dievs, un dziedina viņus un atbrīvo. Tas ir tāda mana fantāzija bijusi, ja varētu teikt. Līdzīgi kā mēs kādreiz apbrīnojām supervaroņus un gribējām būt kā supervaroņi bērnībā varbūt, tad tagad tas bija arī ar šiem garīgajiem varoņiem. Un tad gāja arī liela vilšanās, jo tad, kad citreiz bija šīs situācijas, kad arī man likās, ka pret mani ir izdarīta netaisnība, kad nebija viegli un kad citreiz es ne tuvu nevarēju tā noreaģēt tādā mīlestībā. Bet Dievs ir žēlīgs, viņš mūs nesoda, ja mēs esam atklāti. Viņš mūs nenosoda, ja mēs esam atklāti, un tāpēc atklātība ir tik svarīga. Es to, man liekas, katrā video gribu vienkārši uzsvērt un atgādināt, jo man liekas, citreiz mēs domājam, ka mums vajag kaut kā Dievu pārsteigt vai kaut kā atstāt iespaidu, atstāt iespaidu, tas ir tas vārds, ka mums vajag atstāt iespaidu uz viņu. Lai gan viss, ko Dievs grib, ir, lai mēs nonākam paši līdz savām beigām, ieraugam savu nespēju būt par šiem garīgajiem varoņiem. Un tā, ka mēs varam atzīt Dievam, Dievs, es nespēju piedot, būt reāli, radikāli atklāti. Es nespēju mīlēt šo cilvēku. Nereāli derdzās, nereāli sāp, nereāli kaitina. Tad Dievs var darboties mūsu nespēkā, tad viņa spēks var darboties. Viņa šis gars var darboties, kas ved mūs soli pa solītim. Nevis perfekts ceļš, bet soli pa solītim mēs augam, mēs mācamies, mēs progresējam. Nav ideāli, bet nav tik slikti, kā bija agrāk. Un par to vien ir vērts pateikties. Ja mēs varam redzēt progresu, gan šajā piedošanā, gan citu mīlēšanā, gan tajās situācijās, kur tie cilvēki, kas mums īpaši derdzās un kaitina, kad Dievs savā spēkā es nevaru, bet ar tevi es viņu mīlēšu, bet ar tevi es svētīšu. Tas nav par mani, tas ir par Dievu, tas ir par
Tas ir par draudzi, tas ir par ģimeni, par kopā būšanu, un es nevaru ļaut, lai kaut kāds aizvainojums tagad visus sabojā un visus sašķeļ. Apvainošanās ir saprotama cilvēcīgi. Tas nav tā, ka tev ir jāizliekās, ka tev tā nav, bet tajā pašā laikā mums tā ir jāspēj atzīt, lai cik tas būtu neglīti un pazemojoši, un tad Dievs ar mums var strādāt. Un tad arī var notikt dziedināšana attiecībās, kad kāds cilvēks, kas iepriekš, ko tu nevarēji ciest, pamazām kaut kas notiek. Tu esi atzinis savu sāpi, kaut ko Dievs dara pie viņa sirds. Un attiecības uzlabojās. Var uzlaboties. Bet pats galvenais, ka tevī tas rūgtums mazinās un iet ārā. Manī tas rūgtums mazinās. Un ka mēs nedomājam ar apvainošanos, ka mēs te varam ieviest kaut kādu taisnību, ka ar vietu tādu no rūgtuma kaut ko. Daudz cilvēku dara lietas no rūgtuma un var lielas kustības, revolūcijas taisīt, protestus un visu kaut ko. Bet kāds gars tam ir apakšā? Ja tas nav Tēvs piedod viņiem, viņi nezin, ko viņi dara, tad tas nav Dieva gars. Tad tas ir šis atriebības aizvainojuma gars, šis rūgtuma gars. Un tur nekad nebūs dzīvības. Tas kā magnēts velk uz pazušanu, uz tumsu, uz atdalītību, uz visu. Jā, uz tumsu. Un tāpēc mācīsimies runāt par šīm neērtajām lietām, mācīsimies no Jēzus, mācīsimies no Stefana un ļausim Dievam sevi dziedināt no iekšienes. Un arī aizlūkšu. Debes Tēvs, es Tev pasakos par šo rītu, par Tavu žēlastību, Dievs. Paldies Tev, Kungs, ka Tu cel šīs lietas gaismā, ka Tu mūs uzrunā caur cilvēkiem, Dievs, caur savu vārdu. Dievs, paldies par lūkšanu spēku. Kungs, Tu redzi šīs apvainošanās, šos rūgtums un nepiedošanas, Dievs. Tu redzi mūsu domas un cik grūti citreiz ir piedot un cik grūti ir mīlēt cilvēkus, kas ir darījuši pāri vai ir tik ļoti sāpinājuši vai tik ļoti sadusmo un kaitina un ir tik ļoti atšķirīgi. Un tā debes Tēvs, es lūdzu tiešām, lai nāk Tavs piedošanas spēks, Tavs mīlestības spēks, kas var izlīdzināt, atjaunināt un radīt. Un lai Tavu mīlestību plūst un aug mūsu vidū, Dievs, šajā kritušajā pasaulē, Tēvs, lai tiešām Tava gaisma spīd. Dievs svētī vienu, kurš skatās, vadi arī mani šajā piedošanas spēkā, Dievs, tiešām, lai Tava brīvība valda mūsos, Tava dzīvība un Tava gaisma un atklātība, ka mēs varam bez bailēm nākt Tavā priekšā un nolikt tās lietas, ar kurām mēs cīnamies, zinot, ka Tu esi mūsu patiesais ārsts, un tad, kad mēs to atzīstam, tad Tu vari darboties, Tavs gars var mūsos darboties, un Tu esi tas, kas dod mums spēku gan piedot, gan mīlēt savādāko, un jā, šajā dzīvē nest labo. Slava Tev un pateicība, Dievs, svētī vienu Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Amen, amen. Un 30 minūtes ir kaut kas parunāts. Esiet bagātīgi svētīti visi, kas skatāties droši, ja ir kāds komentārs, dalamies. Un rezumē vārdi nav būtiski. Turpinām procesā staigāt. Jēzus ir dzīvs, Dievs ir labs un lai top gaisma. Amen.